Logmas! Labrīt! Labrīt! Franci? Nu, jā, var karzināt eglītē. Smuki. Ak, nē, viss labš. Patika. Viena tiekšē, lai saustu. Slavš dībēns būs. Elu, tu. Tokio drifteri. Kas tev par sevi ir sakāms? Tu tādā tempā šustais jau tev līdzi netiek. Ātrijai karavānai. Tas ir ziemeļ briedis. Ātrum! Nu, jūs dabujāt? Jā, ar mašīnas. Un ko tu dabūji? Ar īsti cenu. Tas tev. Kas? Tas tev. Paldies. Mamā, es tiešām. Nu kā? Paldies. Hello. Čau, ragāci. Mēs esam veikalā, iepērkam produktus nākamajai nedēļai un tad iesim nelielā randiņā uz kīno. Iesim uz Napoleonu. Man vienmēr viņš licēs ļoti fascinējošs personāžs. Es nezinu, ko vairāk šeit piebilst. Kā jūs vērtāt mūsu grozu līdz šim? Cik veselīgi mēs iepērkamies? Grīzmīgi. Zini, kas man jāsaka? Mums laikam ar Maksim nav bijusi sadarbība nekad. Ne. Bet Lidls šķiet kvalitatīvāks par Maksim, lai piedod man Maksimas pārstāvi. I'm so sorry, jā, bet šeit ir jāuzlabo svaigo produktu sadaļa, jo ir ļoti sūdīgi ar dārziņiem un augļiem. Un mēs neesam mini Maksimā, mēs esam lielajā Maksimā. Jā. Un, kas varbūt ir problēma, lai gan maskačkas mini Maksim, viņai ir izcils alkohola klases, bet ar vispārējo ir limitēti diezgan. Jā. Tā kā, jā, mēs iepirksimies un tad dosimies skatīties filmu. Jūs droši vien mums pārāk labi neredzat, bet mēs esam atbraukuši jau pakaļ bērniņiem pēc Napoleona filmas. Un, jā. Filma bija laba, bet... Kā mēs tikko ar Gustavu mamu runājām, tas laikam ir priekš cilvēkiem. Tagad braucam prom no mūsu vecmāmas. Mēs tagad braucam prom no vecmāmas. Cik jau? Mūsu tēta mamas. Jā. Tu par filmu sāki teikt? Es sāku teikt par filmu, jā, to, kad... ja nav īpaši labi zināms tās par Napoleonu, tad tā filma ļoti labi dara. Ja tu zini pilnīgi visu par Napoleonu, tad laikam tev tā filma nedara. Jo tur nebija nekas tā kā ekstra par viņu. Nu jā, es būtu gribējis zināt niansētākas detaļas. Nu jā. Par kāpēc visa viņa lēmuma pieņemšana bija tāda, kāda viņa bija. Kopumā bija laba filma. Kas lika gribēt vairāk vienkārši. Jā, exactly. Kāds ir mūsu vakara plāns vēl? Arī cik ir tāds. Arī cik-ciks ir mans draugs, jā. Mani nezināt. Jā? Ok. Kāds mums plāns ir doties mājās, nolikt mazos gulēt un sākt darba nedēļu, vai gis? Un
zinu, ka ir cilvēkam ļoti patīk pirmdienas, un man pirmdienas vienkārši riebas. Mainly tāpat, ka sākās darba nedēļa, bet man pat nav jāies darbu. Man vienkārši atkal tas nedēļas grafiks sākās no jauna, un man, nezinu, man nieši ļoti nepatīk pirmdienas. Tev patīk pirmdienas? Man, es neskatos uz darba dienām kaut kā citādāk darba dienu priekš manas. Man ir kaut kāds nedēļas ritms, kas man liek kaut kā varbūt mainīt to, kā es jūtos, bet tajā konkrētajā brīdī, bet ja ir darbs, kas ir jāizdara, tad man tas, nu es kaut kā, man tas nemaina neko. Jā. I guess man tā būtu droši vien arī vienkārši man tā katru dienu pilnībā atšķirās laiku ziņā, un tāpēc man ir dienas, kas man patīk vairāk, un dienas, kas man nepatīk. Mums priekšā brauc policija, kur apbrauca visu apli. Nu, ne visu, ne, pusi apli apbrauc pārmalu. Un tad mēs runājam par to, kā brauc cilvēki apļus vienkārši Latvijā. Nekas man uz ceļu netrigerē vairāk kā šis fakts, ka cilvēki aplī nevajag brauc pārmalu. Tā sačakarē to apļu koncertu. Un tikko ceļa policija to izdīja. Galvenais, ka viņš brauca pa iekšējo malu, viņš speciāli iekārtojās ārmalā. Jā, un izbrauc pusi aplikt pa ārmalu. Amazing. Es vienkārši, man rokas nolaižās tādos.